Čau! Jautājums, čau! Kāpēc es dzeru? Un man ir problēmas! Man ir problēmas! Jūs uz sevi pastieties staigājušie klauni. Man ir problēmas. Kāpēc es dzeru? Jums ir garlaicīga pasaule, jūs vispār kaut ko no dzīves saprotiet, tad nekā jūs nesaprotiet. Jūs esat piedzimuši pelēku un nomirsiet. Kāpēc es dzeru? Esiet sveicināti. Mani sauc Rihards. Šādi es būtu atbildējis uz jautājumu pirms 25 gadiem, kāpēc tu tā dari? Man tas tika jautāts ļoti daudz reizes un jautāja visdažādākie cilvēki. Vienojušies bija tas, ka viņi visi vēlējās man palīdzēt. Kāds bija rezultāts? Nekāds, absolūti nulle, jo kā atkarīgs cilvēks, jebkurš jautājums par manu uzvedību tika uztverts naidīgi, un tas bija kā uzbrukums manai personībai. Un tas vairāk pastiprināja atkarību, nekā viņu mazināja. Bet ja man būtu pajautājuši, Rihard, no kā tu aizstāvies? Varbūt būtu bijis savādāk, bet es nezinu. Ar šo īso ievadu es vēlos atklāt pārējais ciklu atkarības pieredzi par to, kā atkarīgam cilvēkam, kuram vēl atkarīgā domāšana brīžiem saglabājās, izdzīvot šajā pasaulē, šajā sarežģītajā pasaulē. Atā, uz tikšanos nākamreiz.